Nē, mums šeit ir Le Film from France. Nu kā tas izskatās no malas, nekārši divi džeks tā, lai ka bausi vienkārši meitē riepu. Kā, visiegākajās mēs mām braucam, kur arī man bija arī šo riepu, tas iepaušam, viens tekstis cietāši stāv, viņš tādā šokā vienkārši mēram. Būtu dar sievieti. Būtu pienācis un palīdzējis, ne? Nē, bet man ir arī tāds, ir tāds klāsts, čaga. Mēram. Smaga nākšēja klāt. Tas bija viss? Tung-tung. Tuši nolaid gaisu. Viņai ir kārtībā. Nav, viņai nav tung-tung vajadzīgs. Zini, ka bija tung-tung vajadzīgs. Nu? Nu, ķipa tā, ka tu esi sasēdējies pie stūras vai blakus. Tajā brīdī, kad tu uztaisi tung-tung, tev vienkārši losals līdz no kājām. Tas ir nākamies, lai filmu From France. Edition 2. Pieslīdz. Stāvins. Actionā. Action move. Viņš pieslīd. Nopiet. Panāču. Fix, panāču. No. Redz ekrānu. Damn. Inception. What the fuck? What the fuck was that? Tas bija Inception. Redzēji? Tas bija Androids. Negas, Androids reāli. Tas bija Androids. What the fuck? Ļauj! Kas tas bija? Nē. Madam. Scumbag. Bet velosipēdu riepas joprojām nemāk. Nu tur ir roka jāpados. Reāli cīvot, ka ir tāds tiešām ciets. Varbūt mums klusēsīt virsū, ka nav palku. Ai, dirst. Tāds kejs. Jā, tas tik pretīgs. Patās, lai ir gana ciets, vai var uzsēst tieši. What is this happening? Veid, kā tī, ja te būtu vēl dirds ar pīzotu, vienkārši, nu, tu kādu stundu vēl būtu kaunā, man tieši. Evo, bet es saglabājās. Labs. Ha-ha. Bet viņš ir vēl pēkšu video sagalīdzis pusēm. Vienkārši bija tik profesionāli, ka pat... Sabojēt savu resnu auru. Telefonam bija what the fuck. Lai ietilps telefonu. What the fuck, mazais kundurs. Bet man ir lepiks jau bildu.